Lai notvertu mirkli un īstenot vēlmi parādīt, kā rodas tēls, gleznotājs Andra Krastiņa uzaicināja aktieru Vili Daudziņu radīt mūsdienu cilvēku tēlu – dienas varoni. Tas ir dienas varonis, tas ir mirklis, šodien ir rīt nav, bet tas nenozīmē, ka tas nav nozīmīgi. Mana interese bija uzrunājot Vili sadalīt šo gleznas rašanos. Vilis ir tas, kas radīja tēlus, viņš viņus izdomāja, viņš viņus nopozēja, viņš iemiesojās tēlā. Jānis Dēnacis nofotografēja, un pēc tam es pilnīgi brīvi ar šo materiālu veidoju savu versiju. Viens no varoņiem šeit ir tāds nogurušais varonis. Un sākumā tā doma man kaut kā nāca pat no brāļu kapiem un Kārļa Zāles figūrām, kas ir abās pusēs portālam, tie aizmigušie kareivji, kas ir, nu, kas gāja to brīdi, kad vajadzēs atkal celties un cīnīties par Latviju. Bet kas tad mūsdienās? Nu, tie ties senkareivi. Un droši vien, ka mūsdienās par tādu lielu vairogu, tāds biroja cilvēks izmantot savu žaketi. Un tad viņš ar viņu piesaktos, un viņš aizmigt un gaidīt to brīdi, kad atkal Brisele sauc. Šai idejai uzgleznot mirkli māksliniece Sandra Krastiņa atradusi sev jaunu izteiksmes līdzekli – melnu tāfeles krāsu un krītu. Tas ir tik brīnišķīgi, ka par aktieri vai par aktieru tēlu Sandra runā izmantojot krītu, kas ir tik viegli gaistoši, tik nu, laicīga, mirklīga lieta. Man liekas, metafora brīnišķīga. Katru reizi, kad tāds tēls ir izveidots, viņš ir jāslauk nost. Un jābūvē jauns. Un atkal jauns. Un mēs esam tikai tāfeli, uz kuras atkal tiek iegūstas jauns un jauns un jauns. Un tas nav tā, ka jūs iesiet garām un ar plecu notrausīsiet gleznojumu. Tas ir tas, jā, viņš izskatās mirklīgs, bet īstenībā ar normālu glezni. Izstāde dienas varonis būs aplūkojama Eduarda Smiļa teātra muzejā līdz pat Ziemassvētkiem. Aneta Lesīte, Oto Ailts, Latvijas televīzija.